Re, viss ēters ir te! Turinājumā par citu arī ļoti vērtīgu palīdzību un tās novērtējumu. Viņus sauc par eņģeļiem, un viņi rūpējas, lai ikvienam būtu iespēja cieņpilni aiziet no dzīves. Nodibinājums Hospice LV sniedz aprūpi onkoloģijas pacientiem. Un šodien par savu sirdsdarbu viņi saņēma Eiropas pilsoņu balvas medaļu. Turpina Madara Līcīte. Ik viens Latvijas iedzīvotājs mūžu izskaņu pilnīs pavadīt saņemot kvalitatīvu aprūpi. Tādēļ pirms dažiem gadiem arī Latvijā izveidota hospisa aprūpas komanda, kas spēja nodrošināt nedziedināmu slimu pacientu labsajūtu viņu dzīves beigu posmā. Hospisa eņģeļi uzsver, ka brīvība sevišķi svarīga ir dzīves izskaņā, kad lielās brīvības kļūšas nesasniedzamas un pāri palikušās iegūst jaunu nozīmi. Par nesautīgo darbu hospisa komandai šodien tika pasniegta Eiropas pilsoņu balvas medaļa, kuru piešķir par izciliem sasniegumiem. Skanot aplausiem! Kas tev vēl dzīvē nosauks par eņģeli? Īstenībā jau neviens. Visādi vārdi bijuši, bet šāds nē. Jā, mans darbs ir saistīts ar mirstošiem cilvēkiem, ar palīdzības sniegšanu gan pašam pacientam, gan arī visai ģimenei. Jā, mēs palīdzam ar savām prasmēm, dalamies ar savu pieredzi. No pērnā gada oktobra līdz šā gada beigām sadarbībā ar Labklājības ministriju izņēmumu projektu ietveros tiek nodrošināti hospisa aprūpe rīdziniekiem. Kā būs tālāk, skaidrības nav. Un tas nozīmē arī to, ka brīdī, kad medicīna ir bezspēcīga, iestājas izmisuma zona tuviniekiem. Mūsu balva mums ir kā milzīgs iedrošinājums un kā ļoti karsts modinātāja pulkstenis, kas atgādinās katram topošajam labklājības vai veselības ministram par to, ka šis te ir jāmaina. Mēs gribam, lai mūsu tuvinieki mirst mājās, mēs negribam, lai medicīna atņem mums iespēju atvadīties, būt blakus. Mēs gribam Latvijas cilvēkiem nodrošināt cieņpilnas dzīves beigas. Labklājības ministrija Latvijas televīzijai norāda, ka izmēģinājuma projektu rezultātus hospisa aprūpes pakalpojumu nodrošināšanai nākotnē izmantos Veselības ministrijas izveidotā darba grupa, kura strādā pie hospisa aprūpes noteikšanas un priekšlikumiem nepieciešamajiem grozījumiem likumos. Onkoloģijas centra paliatīvās aprūpes nodaļas vadītājs Vilnis Sosārs uzsver, ka nedziedināmi slimajiem vislielākās ciešanas rada vientulība, jo sāpju remdēšanai ir medikamenti. Tas, ka cilvēki paliek vieni, vientuļi paliek, ja bezpalīdzīgi paliek, viņš nevar veikt kaut ko, viņš nevar izkāpt no gultas, piemēram, vai ar to ratiņkrēslu kaut kur tikt, ja nav ierīkots, piemēram, nobrauktuves, ja dzīvojamās mājās, ja tātad pietiekoši, tā kā vajadzētu, ja tātad te parādās milzīgas problēmas. Nodibinājuma mērķis ir arī izveidot Latvijā pirmo hospisa aprūpes centru, kurā vienlaicīgi varētu uzturēties 12 pacienti. Centrs kalpot kā alternatīva slimnīcām un sniegt iespēju pacientiem cieņpilni aizvadīt pēdējās dzīves dienas, ja mājas apstākļos tas nebūs iespējams. Madara Līcīte, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.